Re, viss ēters ir te! Labrīt, vispirms par to, kāda laikapstākļa šobrīd valda Eiropā. Tad Eiropas dienvidos pat laban gaisa temperatūra plus 20, plus 25 grādu robežās. Tur nokrišņi šodien netiek prognozēti un uzspīdēs arī saule. Vēl karstāka diena ir gaidāma Madridē un Lisabonā, kur gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 26, plus 27 grādiem. Dublinā gan brīžiem līst, tur plus 17. Eiropas centrālajā daļā brīžiem starp mākoņiem uzspīd saule, bet vietām ir gaidāms arī lietus un tur gaisa temperatūra plus 15, plus 17 grādu robežās. Savukārt Skandināvijas valstīs, tāpat arī Baltijas valstīs, no plus 14 līdz plus 16. Par laikapstākļiem Latvijā, tad šorīt mākoņi ir visai daudz, līdz ar to arī rīts ir siltāks, bet dienas gaitā debesis biežāk skaidrosies, lai gan ik pa laikam ir gaidāms arī īslaicīgs lietus. Un dienas otrajā pusē un vakar pusē stiprāki nokrišņi ir gaidāmi valsts austrumos, kur iespējams arī pērko negaiss. Bet dienā gaisa temperatūra būs robežās no plus 12 līdz plus 15 grādiem pēcpusdienā vietām uzspīdot saulē, gaisa temperatūra varētu pakāpties līdz plus 17, plus 18. Bet pastiprināsies vējš, kas dienas pirmajā pusē būs no dienvidrietumiem, dienā tas iegriezīsies no rietumiem, un vēja brāzmas piekrastē vietām var sasniegt pat 13-20 metrus sekundē. Rīgā rīts ir apmācies, bet silts šobrīd plus 10, plus 11, dienā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 13, plus 15 grādiem. Dienas pirmajā pusē vēl mākoņu būs daudz, bet dienas gaitā uzspīdēs arī saule un nokrišņi